Čau, vai esi iedomājies, ka tu savu automobīlu varētu saremontēt pats? Ja jā, tad lūk, mums internetu veikalā tagad būs pieejami ritīgi labi komplekti, lai tu auto virsbūvi varētu savest kārtībā pats mājas apstākļos un to izdarīt gan izmantojot mūsu YouTube instrukciju, gan arī jau pasūtīt veselu komplektu ar pilnīgi visu nepieciešamo, lai veiktu remontu. Un šodien es pastāstīšu par to, kas te ir iekšā, kā viņu pasūtīt un aptuveni cik ilgā laikā mēs to viņu varam sagādāt. Komplektā iekšā ir aplīmēšanas plēve. Tas noteikti būs pašā sākumā nepieciešams. Priekš aplīmēšanas būs arī šāds te rullis, lai visu varētu nolīmēt, neko lieku nenokrāsotu. Iekšā būs tātad smilšpapīru turētājs, šāds te, kuram virsū var uzlikt smilšpapīru, apaļo, šādi pielīmēt uz velcro un slīpēt. Tādi smilšpapīrīši būs, ja nemaldos, tad 4 gabali, dažādi raupjumi un pilnīgi pietiks tur, lai veiktu nelielu remontu uz automašīnas. Tālāk būs pieejama iekšā komplektā mazā špaktelīte, špaktelēšanas lāpstiņas. Tad tas arī mums ir iekšā. Priekš tiem, kuriem uz automašīnas būs rūsa, iekšā ir rūsas pārveidotājs no Radex. Ļoti labs, izmantojam paši, reāli neutralizē rūsu no porām un paildzina tātad to laiku, līdz tā rūsa atkal iznāk kaut kur ārā. Noteikti iesaku. Tālāk, rūsai būs šāds te komplekts ar šūnoto disku, lai varētu to rūsu noslīpēt nostan. Tātad pirmapstrādes disks ar turētāju. Matēšanas lupatiņa, lai samatētu visu laukumu, kurš jākrāso. Un, protams, būs gruntskrāsa, lielais balons, laka un krāsa, kas būs uzjaukta pēc jūsu norādīta krāsas kodu. Te vēlos vērst uzmanību. Ja jūs krāsas kodu neziniet, droši pasūtiet komplektā patās. Mēs ar jums sazināsimies telefoniski un palīdzēsim atrast krāsas kodu automašīnai. Un, protams, arī būs attaukošanas lupatiņas, ar ko notīrīt remonta vietu, un būs pieejama arī cimdi, lai to varētu izdarīt tīri. Un ir vēl viens produkts, par ko es šodien papildus gribu parunāt, un tas ir šis te stikla-šķiedras remonta komplekts. Kāpēc par viņu gribu parunāt? Tāpēc, ka es viņu patiesībā daudzos veikalos neesmu redzējis, kas tas ir un kam viņu var izmantot. Daudziem slēgšanos ir visādi caurumi, un tā jau kā gribam remontēt mājās, un metināmais varbūt nav pieejams, un ir tiešām neliels, es uzsvēršu neliels caurums, ko vēlamies sataisīt kaut kādā slieksnī vai kaut kādā virsbūvē. Ir pieejams šāds te komplekts ar 2 komponentu līmi un cietinātāju un šādu te lielu stikla šķiedras audumu. To var izmantot, lai aizdarinātos caurumus pirms visa šī. Tā kā šo arī varat atsevišķi internetu veikalā atrast, iegādāties. Ieskaties virsbūvservis.lv un varbūt tieši to atradīs sev piemērotu komplektu vai no auto remontam vai auto kopšanai. Un mēs ļoti gribētu redzēt rezultātus, kā jums iznāk šie remonti ar šiem materiāliem. Un varat mūs ietegot Instagramā @panelbeatershop vai arī Facebookā virsbūvservis. Piegāde ir aptuveni 1 līdz 3 dienu laikā, lai tev izdodās ar savu remontu un drīzumā atkal tiekamies.